Viens brīnišķīgs vakars, lai būtu brīnišķīgs vakars, vai ne? Laipni lūgt atpakaļ manā kanālā, kur mēs runājam par fotografēšanu, tehniku un tādām lietām. Un šodien ir nolemts aizbraukt uz lidostu un pabildēt ļotenes. Daudzi nezin, tāpēc gribēju pastāstīt par tādu lietu, kā lidmašīnu vērošana latviski. Kaut kā tā varētu būt. Angliski plane spotting. Kas tas ir? Lūk, uz šo jautājumu arī šodien mēģināšu atbildēt. Kas ir plane spottings? Kas ir spoteri? Tāpēc esmu norunājis tikšanos ar vienu no senākajiem spoteriem, kurš tajā ir ar sirdi un dvēseli, un visa viņa dzīve ir ap aviāciju, laikam diezgan likumsakarīgi, kā arī ir pievērsies lidmašīnu fotografēšanai un ķeršanai. Viņiem tur ir savi noteikumi, nav pats galvenais, cik man ir zināms, tāda mākslinieciski skaista bilde, bet galvenais laikam ir nofotografēt, noķert kādu retu lidmašīnu. Vai tādas, kuras reti parādās lidostās, vai tādas atkal, kas vienkārši ir retas. Un es ceru, ka viņš pats par to visu pastāstīs, kad mēs nokļūsim jau lidostā. Tad arī uzdosim viņam visus šos jautājumus, kas tad ir plane spotting un cik liels tas ir Latvijā. Laižam! Vizērs vēl jābūt, tādās vizērēm jābūt, lai jau Moskovs ir meķi, jau nu ko. Man nepareiz pulsens rādinē, 19.47. 19.47. Jocīgi. Nu, tu ir tas, tad nāks pēc idejas vizērs lejā. Bet radarā viņi neredz. Varbūt kavējās. Tas viss var būt. Jā. Interesant. Pēc idejas tā, un kas tas ir uz zemes jau. Nē, nāk, bet kas tur noteikti? Kas tev tā paplikā? Tas ir flight radar saucās. Flight radar 24. Nu, apstīties, tik skatās ikonīgi šitā. Un ko tu viņā redzi? Redzu, teiksim, visas bordes, kas nāk lejā, visas, kas gaisa telpā, ja nav militārie.
Bet militāros jau tur arī tā var iztikt. Es varu, bet ar šitā aplikācija nerāda, viņa filtrē ārā. Ā, tas lido no Rīgas uz aha, skaidrs, tas nav. Tas tā uz tu tas gaida, reka viņš ripinās. Es pacelšanos, jā. Nu, tu, jā, jā. Nē, to mēs neredzam. Jā, rāpjās tieši kokā, jā. Reku ir koks, īstenībā, gribētāji mierīgi. Es to esmu koku izložņājis, jo bija bišķiņ jaunāks. Viss dēļ bildes, jā? Jā, viss dēļ bildes. A kāpēc? Kāpēc tu bildē? Bildējies īstenībā ļoti sen, ka vienkārši no mazām dienām vienkārši bildē viss pēc kārtas. A tagad nu, vienkārši patīk lidmašīnas. No... Bet tu pats taču arī esi aviācijā, vai ne? Es strādāju, veselu gadu strādāju uz peronu. Krāvu somas. Bija tā iespēja, A kā tu sāki lidmašīnas bildēt? O, es tev pateikšu, kā bija. Es nopirku Zviedrijā objektīvu, četcernieku, vēl filmiņus. Nu, pat kaut ko vajag, pat kaut ko tālu vajag pavērst. Nu, ko? Ā, saslido pāri. Šitā. Tā pirmā bilduma. O, pat labi, interesanti. Nu, aizgāju tādā veidā. Bet tu jau esi tagad tā pilnīgi tajā spotter kultūrā iekšā, vai ne? Droši vien, jā. Nu jau sāku viši tā kā atlaist, jo vienā brīdī bija tā, ka tu nobildē tās lidmašīnu, un tev jau jāieliek, jau tajā mūsu aviofoto jāieliek uzreiz. Tu jau nevar vienkārši, tev tāds, ir sacensība, ir tās lidmašīnas viss vienā, viss tur tādā mikrī. A par ko ir sacensība? Kurš, nu, kur, teiksim, smukāk uzbildēs, kurš ātrāk ieliks, kurš, nu tā apmēr. A, tu tomēr smukāk, tas ir kritērijs? Ir. Jo es pirmīt ievadā teicu, ka nu, tas īsti nav laikam tas pats galvenais, tas smukums, kas svarīgāk ir reta lidmašīna. Nē, tas pārs ar visu, jo, teiksim, bildēt smuki, jā, teiksim, ir viss kārtībā. Un daudz to lidmašīnu sabildēt smukus, bet tās bija atlidojis Spānis, jā, četiem dzinējiem, nu, neviens nebija īstenībā, viss ir pieēdušies laikam, bet, nu... Agrāk te bija pie žoga vienkārši uzreiz, mēs uzreiz sazinamies, bet tīklā, jā. Uzreiz viss notiek, tur, gatavi. Un tad, ja vairāk sanāk cilvēki, tad viss, kurš pirmais gan ieliks, bet nu, tas ir bišķiņ pieplats, tas viss. Jā. Nu, bet tad kāpēc visiem apziņot, ka kaut kas svarīgs nāk? Nu, ne, nu kā, apziņot, tas jau tā kā savā ziņā koliģiālisms ir, koliģiālisms un savā ziņā arī sacensība. Tas bija, tā tas bija vien brīdi, nu tagad saka, tagad viss tā kā mierīgāk, jo viss jau liekas jau kā redzēts, agrāk tu katlido. Tad reku ceļās uz mūsu puses, es to saku, viņi pamainīšu uz kreiteļu. Tad sanāk, ka viņi nāks lejā mums pāri pļavai. Tas viss ir iespējams. Kas šitas tāds ir? Tas vizējās. Tā viņam tās krāsas bija savādākas. Un arī tur tikko parādās jauns krāsojums, atkal tiek uz to pašu lidmašīnu skriec, tā reģistrācija nav atkal. Tā tas notikās. Tas trakākajos gados. Tagad jā. Nu jā. Tika pat kāptu tajā priedē augšā. Nu jā. Nobildēt retāku kādu rakursu. Man personīgi rakursu daudz patīk. Ja teiksim, visu laiku viens tas pats, tad nav interesanti. Bet vajag rakursus pamainīt, nu kā jau, fotogrāfs jau fotogrāfai ļoti sen. Nē, nu tas protams, gribās jau smuku bildi un ne tikai noķert to faktu. Jā. Jo tur jau tā lieta, ka jā, mums bija arī spoteriem bišķiņ tā bildēšanas arī savādāk. Ja bildē, teiksim, lidmašīna, tad lidmašīna ir no kadra sākuma līdz kadra beigām. Nav tā, ka atstāja vietiņa, uz kuriem lidot kadrā iekšā. Tā ir neliela atšķirība, teiksim, starp fotogrāfiem un spoteriem, jā. Fotogrāfs parastais, jā. Un tad būtībā spotera tā domāšana uz fotogrāfiju sanāk tāda, ka maksimāli aizpildīt kadru, lai maksimāli daudz lidmašīnas detaļas kadrā. Un kompozīcija paliek jau principā otršķirīga, un mēs atgriežamies pie tā, ka tās bildes smukums vairs nav tik būtisks un svarīgs, cik saturs. Jā.
tur ir, jo ir tāds lielais brālis, tas airliners, kas mums lielais brālis skaitās, ja. Tiem ir savi tie standarti, pēc kādiem sekojam, kā mēs arī, ja. Kas ir tie standarti? Nu, tas ir tas standarts, kvalitatīva bilde, ja, kvalitatīva bilde un patiesībā kadrā ir lidmašīna. Nu, un airliners tas ir... Airliners, jā, starptautisks, vispasaules. Nu, tā kā ir tāda spotera apvienība, spotera, principā. Spotera, patiesībā lapa, kur cilvēki liek no vispasaules liek iekšā bildes, un, jā, un tur tā vērtēšana ir krietni stingrāk. Mums ir tā, vienkārši cilvēki ir mazāk un vispārējais nav tik kritiski. Gribu... Pareizi, jā, es atceros šitas Delfu Kārlis tur baigi fanoja jā. Par to, ka viņš kaut kādu bildi viņam ir akceptēta tur. Jā, airlineros, jā, nu tas ir augstākais novērtējums, teiksim tā, jā. Jā. Jā, un pie tam tagad jā, mēs arī liekam klāt, ja šitā bildi pieņem airlineros, jā, tad, jā, tā kā. Nu, mums Latvijā ir tas aviofoto. Jā. Man nav logo līdz, vajadzēja sagatavoties, īstenībā vajadzēja logo līdz. Bet tu esi tam aviofoto tā kā pie tapšanas bišķīt vainīgs? Tur viens cilvēks ir vainīgs, vienkārši viņš, es personīgi viņu uzmeklēju, es meklēju kaut kādu konkrētu lidmašīnas bildi, skatos, mums viņu Latvijā kāds ir nobildējis un ielicis aviofoto, kas tas tāds? Pastījos, pieredzistrējos, jā. Man, es esmu pēc kāds setītais tur tagad, tā kā, jā. Nu, tad tu jā, es no pašiem sākumiem. Atbraucām uz lidostas otru galu, ne to, kas Mārupē. Ilmars griezās riņķi mašīnas, trim riteņiem grāvī pacēlās. Skats bija labi žēl, ka nenofilmēja. Jā, atbraucām, visu laiku, visu dienu lidmašīnas nāca lejā un cēlās augšā uz jūras pusi. Bet tā kā ir iestājies pilnīgs bezvējš, lidosti pamainījusi skrejceļu un attiecīgi lidmašīnas tagad sēžās laikam no Mārupes puses. Tā kā tagad brauksim uz Mārupes pļavu. Tur var piebraukt arī klāt pie paša žoga. Taču tur skats ir daudz labāks uz lidostu un lidlauku visu var redzēt. Brauksim uz turien, skatīsimies, ko mēs tur varam noķert. Jo man šodien ar plānā ir dabūt kādu bildi. Es jau iepriekš pats esmu bijis un fotografējis lidmašīnas kopā ar spoteriem un biju arī spoteru dienā lidostā, kad lidostas darbinieki mūs visus ar autobusu vadāja pa lidostas teritoriju. Protams, visur, kur drīkst veda klāt, praktiski pie paša skrejceļa, tur lidmašīnas gar mums sēdās lejā, burtiski, es nezinu, no 50 metru attālumā. Troksnis ir baigais. Superīga diena. Tā spotera padarīšana ir izaugusi par baigošu teli patiesībā. Un ļoti daudz cilvēku ar to aizraujās. Daudzi ceļo apkārt pa pasauli. Brauc uz lidostām mazām ekskluzīvām, lidostām grūti pieejamām. Brauc, meklē, lai nobildētu lidmašīnu. Principā, nu... Diezgan ikdienišu lietu, nu iedomājies, mēs tagad spototu mašīnas uz ielas. Kaut gan jā, ir arī mašīnas spoteri, kuri spoto visādi superkārs, visu ko, pilns Monaco. Bet nu lidmašīnas, jā, tā ir tēma. Jā, žēl, ka lidostē nevar apkārt tikt pa kaut kādu nedaudz tuvāku ceļu. Jābrauc apkārt, kilometri baigies sanāk. Nē, tas ir nosēdies, reku griežās riņķī. Jā, bet šodien smuks laiks, labi saulīt. Es domāju, ka kāda laba bilde ar sanāks. Jā, es viņu jā.
Vai nu, ja taisu pret sauli, tad jā, tad tos... A, tas, ir, tas bija Aeroflots, kas tur nosa. Tas izskatījās pēc Aeroflota, ļoti, ļoti izskatījās pēc Aeroflota. A, tas ir tāds pats, tā kā, kas Lot. Maskavā nokrita? Es domāju, ka šitais ir Airbus, bet tas arī ir iespējams, jo pirms tieši tajā dienā, kad nokrita, arī Rīgā bija tāds Sukhoi. Un ko tu par to visu domā? Ai, tur es īstenībā daudz ko domāju. To labāko, teiksim, es jau, ka strādāju tur, kaut ko tur bija tāda izteikuma, ka tas vienreiz labi nebeigs. Es gan nezinu, par ko tas bija toreiz stāsts. Bet īstenībā, nu, pati lidmašīna tāda, es pieļauju, kā ir lidmašīnai. Nu, nav jau tā, ka viņa slikta lidmašīna, bet, nu... Es saprotu, ka tur ir... Nu, kaut kas ar sertifikāciju esot tā lidmašīnai bijis. Nu, viņa Eiropā neviens negrib to lidmašīnu, neviens te Eiropā to nerado, tikai viņa pašlido. Nu, tā kā es domāju, tas varētu būt viens no tur viss, kas kopā skaidrs, ka tas nenotiek tāpatās. Un, kā es parasti izteiktos priekš, teiksim, kaut kādas pirms kaut ko nav īpaši tādi. Un tā jau, tā jau vēl mazāk, bet sanāk cilvēki vienkārši vērot lidmašīnas. Nu, es šīnī spotā esmu ļoti daudz redzējis cilvēks, cik te esmu dažas reizes bijis. Šeit ir retāk, tāpēc, ka teikt, kā, nu, tur tas ciemats ir tuvāk vienkārši. Tur vienkārši stāv un ģimenēm un brīžiem īstenībā tā ir stāsts tādas brīnums dēliem, ka, nu, bet, nu, nevar jau gribēt visu. Nu, bet, nu, ir padomā informācijas to tur tādu. Taisīt to tā dēl tur. Tiešām ar lidostu, jo ar lidostu sadarbību ar lidostu. Nē, Mārupē jau bija divi gadu atpakaļ bija, apstiprināts, bija, ka tur būs vesels parks. Jā. Un tas bija jau labi, ir jau labi, ka tik daudz sanāca, jo nu, vai nu īsti kaut kas nevar, tā vienkārši nav pabeigts varbūt tās, iespējams. Nu, iespējams. Es jau ceru, ka tur būs kaut kāds skatu laukums. Tā lidos vienkārši sataisījām tādu plakātu. Tā kā es patīstu Vārlandā to noskatījos. Ir tāds, ka tur kādas kompānijas lido un kādas lidmašīnas lido. Un tagad mums ir klusās tomu. Vakars pienācis, saulīt norietējus, reku tur smuki viss, debesis jau. Nu, diemžēl šodien nebija ļoti produktīvs vakars no bildēm un arī no video viedokļa, jo, nu, kaut kā netrāpījām uz galveno satiksmi un arī lidmašīnas pār šo pusi nesēdās tomēr lejā, kā bija ieplānots un cerēts. Tāpēc tiekamies nākamreiz. Neaizmirst parakstīties, nospiest laiku, padalīties, ja bija interesanti. Čau!